Mesto je gore. Viņam nav ko darīt tavā tiesu sistēmā. Hei, Putin, lai meitenes brīvībā. Viņam nav ko darīt tavā tiesu sistēmā. Hei, Putin, lai meitenes brīvībā. Viņam nav ko darīt tavā tiesu sistēmā. Nav ko darīt tavā tiesu sistēmā. Hei, Putin. Tur ir tās. Četiem. Bet es domāju, ka tagad jau sācies un mūsu. Atbrīvot! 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 Там дома прикол, что девушка, как же, знаешь, такая, а, смотри, а, ну, пауза, собирай.